Daudz dzīvokļu māju kvalitatīva apsekošana, iedzīvotāju informēšana, parādnieku jautājumu izskatīšana. Tie ir tikai daži no pienākumiem, kurus turpmāk Maltas pagastā pildīs jurists un māju pārvaldnieks. Tās ir divas jaunas štata vienības Maltas apsaimniekotāju uzņēmumā. No pat ar vietējiem iedzīvotājiem sapulcē tikās pagasta pārvaldes un novada pašvaldības pārstāvji, kas informē par jauno darba vietu izveides nepieciešamību. Māju apsekošanai jābūt nopietnai. Malta ir nedaudz pāri 50 māju. Jā, kopumā pāri 700, laikam pie 800 dzīvokļu. Lūznavā ir 9 mājas, jā. Ot šīs problēmas viņš arī risinās. Lai strādātu un nopietnāk strādātu ar tiem iedzīvotājiem, kas nu, nevisai godprātīgi grib attiekties pret maksāšanu, jā. Arī tiek domās par to, ka šeit ir vajadzīgs tik tiešām jurists uz pusslodzi, kas ievērojot visus mūsu valsts likumus, ministru kabineta noteikumus un tā tālāk un tā tālāk, un lai neaizskartu arī cilvēka intereses. Iedzīvotāji gan vēl joprojām ir sašutuši par lēmumu palielināt dzīvokļu komunālās saimniecības uzņēmuma darbinieku skaitu, jo šī iemesla dēļ no 1. janvāra apsaimniekošanas maksa Maltā un Lūznavā palielinājusies vidēji par 4 eiro centiem kvadrātmetrā. Šeit esam mēs visi, kas maksā. Un mēs esam cietēji, ja, attiecībā pret nemaksātājiem. Ja. Nemaksātāji nemaksā, mēs ciešam pieņemsim vasarā esot bez ūdens. Ja. Un šajā gadījumā atkal mēs esam cietēji, jo viņu dēļ ir jāpieņem šīs divas štata vienības, un dēļ tā arī tiek paaugstināts šis tarifs. Sapulcē vērība pievērst arī citiem ar apsaimniekošanu saistītiem problēmu jautājumiem, piemēram, atkritumu izvešanai brīvdienu laikā. Nebija nekādas informācijas, cilvēki staigā ar maisiem, jā, un nezinu, kur tos atkritumus sestdien aiznest. Tagad izrādās, ka atkritumi stāv jaunatnes ielas vienā mājas pusē un otrā pusē, jā. Esam lūguši, varbūt varētu kaut kur tuvāk, jo vecāka gājuma cilvēkiem tik tiešām grūti pa kāpnēm aiziet līdz. Ir tikai viena un vienīga problēma. Tās ir automašīnas, ko liek māju iedzīvotāji. Tur vienkārši nevar piebraukt. Un ja mēs vēl tur novietosim to atkritumu savākšanas piekabi, nu tad būs tā, ka vai nu nevarēs vairs izbraukt. Iedzīvotāju sapulces Maltas pagastā notiek regulāri, to laikā izrunājot ne tikai tās tēmas, kas saistītas ar dzīvokļu komunālo saimniecību, bet arī atgādinot par pašvaldības nākotnes plāniem. Vēlreiz informēt cilvēkus par tām lietām, nu, kas ir ļoti būtiskas un svarīgas priekš dzīvokļu komunālās saimniecības. Un, ja kāds iedzīvotājs domā, ka to, ko mēs pārunājam, ir vajadzīgs tikai un vienīgi priekš dzīvokļu komunālās saimniecības, tā ir nepareiza doma. Tas ir vajadzīgs priekš mums absolūti visiem. Iedzīvotāju neizpratnē un asa vārdu apmaiņa sapulces gaitā skaidrojam arī ar to, ka maksa par apsaimniekošanu Maltā nav mainījusies jau 7, bet Lūznavā 5 gadus. No šī gada 1. jūlija namu apsaimniekošanas pakalpojumiem, kuru vērtība pārsniec 50 000 eiro, tiks piemērot arī 21% pievienotās vērtības likme, kas atkal viesīs izmaiņas rēķinu summās.